Patērētājiem vienmēr šķitīs, ka cenas precēm un pakalpojumiem ir par augstu. Neatkarīgi no tā, cik veikalā kas maksās. Mēs faktiski visu laiku gribam sagaidīt cenu mazināšanos. Tomēr Latvijā līdz šim bija pieraduši, ka inflācijas, kas vēl nesen bija ļoti augsta, dēļ steidzām pirkt tikai tāpēc, ka jau rīt viss atkal varēja kļūt dārgāks. Tagad dominē pilnīgi pretēja tendence. Cenas samazinās, reaģējot uz patērētāju maksātspējas kritumu. Cenas krītās un samazinās pamatā produktiem. Pamat produktiem tie ir tie produkti, no kuriem cilvēki nevarētu atteikties. Un tie viennozīmīgi, runājot par kategorijām, viennozīmīgi tie ir augļi un dārzeņi, piens un piena produkti, gaļa. Šajās kategorijās cenas visu laiku, jā, diemžēl samazinās. Viens no spilgtākajiem piemēriem, kur izpaužas deflācija preču ziņā, tie ir dārzeņi. Gada laikā, kopš pagājušā gada novembra līdz šī gada novembrim, dārzeņi kopumā ir kļuvuši par 45% lētāk. Tas ir milzīgi liels skaitlis. Teiksim, redzam, ja kilograms burkā maksā 9 santīmi pirms gada, mēs kaut ko tamlīdzīgu iedomāties nevarējām. Šobrīd iedzīvotājiem tieši cenu samazināšanās ir laba ziņa, jo tās palīdz cilvēkiem saglabāt dzīves līmeni, kas viņiem bijis iepriekš, pat ar zemākiem ienākumiem, tie ir spējīgi iegādāties tikpat pretis un pakalpojumus kā iepriekš. Cilvēki jau sen pērk mazāk, tad bija skaidri redzams jau gada sākumā, kur pirmo to pirkšanas apjomu mēs runājoties arī ar mūsu pakalpojumu sniedzējiem tādu kā hoētiku izjūtām, kur teica, ka ir parādījusies tāda jauna tendence, cilvēki vairāk nemet pārtikārā. Tas nozīmē, ka cilvēki arī vienkārši sāk pirkt tik, cik viņiem vajadzēja, jo mums bija tērēšanas bumpses. Man likās, ka reizēm cilvēki pirka arī daudz lietas, kuras viņiem nevajadzēja, tikai tāpēc, ka bija pa daudz naudas.